Kuku. Vēja plūsma. Pēkšņi kur? Nē, tas ir mežs, tas ir mežs. Kur gadījusies, kur nē? Vāverīte bēg no zaķīša. Es kāpūs uz zaķītes. Es vēl teicu, zaķi, ķeri mani! Sataistos! Ķeri vāverīti! Hāpaga! Vāverīti saka, ja tu mani noķersi, būšu tava, ja ne, būšu aiz skapja! Ķeri mani! Es sapratu!